Šis ir Arvīda Deģa kanāls Zemteksts, un šodien es iepazīstināšu ar fragmentu no topošā romāna Izmanīgais rēderis Fricis Grauds. Kā Fricis Grauds tika pieņemts pie valsts prezidenta Kārla Ulmaņa. 38. gada nogali. Rīgas pils valsts un ministru prezidenta rezidencē valdīs maksteju sakrāls klusums. Vakar krēsls pēdējie stari lēni slīdēja pār augstajiem logu rāmjiem, metot garas dramatiskas ēnas uz sienas, kur masīvā bronzas rāmī izcēlās Latvijas lielā valsts ģerboņa dzelženais siluets. Gaisā dūmoja dārga tabaka, ko milzīgos daudzumos patērēja adjutants Miervaldes Lūkins, un tikko vārīt cigoriņu un pupiņu kafijas maisījums 50/50, aromāts, kas allaž pavadīja Kāļa Ulmaņa garās darba stundas. Aiz lielā ar zaļu vadmalu apvilktā rakstāmgalda sēdēja pats saimnieks. Viņa masīvais stāvs un smagie sejas vaibsti liecināja par vīru, kurš bija uzņēmies visas valsts stūres ratu savās rokās. Viņš bija vientuļš savā virsotnē, nemitīgi modrs un dziļi aizdomīgs pret ikvienu, kur ietekme nebija viņa pašu dāvāta. Kabineta durvis klusi pavērās, un adjutants pieteica viesi. Telpā smagnējiem, bet neapstrīdam pašpaliecinātiem soļiem ienāca Fricis Grauds. Kuģniecības magnāts šokar izskatījās kā neatkarīga lielvalsts. Viņa tumšais no Anglijas pasūtinātais vilnas uzvalks bija nevainojami piegriezts, vizuāli paplašinot viņu jau tā platos jūrnieku plecus. Pāri vestēji smagi un spoži laistījās masīva zelta ķēde, kas turēja dārgu kabatas pulksteni, bet labai rokā viņš stingri žņaudzīja izsmalcinātu melnkoku spieķi ar sudraba rokturi, status simbolu, kas krastā aizstāja kapteiņa tālskati. Ulmans lēni piecēlās no savu krēsla. Viņa skatiens bija stingrs, pētošs, taču aci mirklī pārklājās ar labi uztrenētu tautisku un draudzīgu sirsnību. Nu, Grauda kungs, patiesi liels prieks jūs redzēt šajā vakarā. Ulmaņa dobjā labi pazīstamā balss piepildīta elpu. Viņš pastiepa savu plato plaukstu, apsēdieties lūdzu. Mums ir tik daudz par ko aprunāties. Valsts un kapitāls nedrīkst dzīvot atrauti. Grauds piebīdīja smagu ādas krēslu tuvāk galdam, lēni un saudzīgi nolika spieķi pret galda malu un rūpīgi apsēdās, ne uz mirkli nezaudējot savu debiski dzelžaino stāju. Pateicos, Ulmaņa kungs. Fricis atbildēja rāmi, viņa balsī nebija ne krīpats no tā satraukuma, ko parasti izjūta mazākie Rīgas birģeļi, nonākot vadītāju priekšā. Godīgi sakot, esmu aizkustināts par šādu uzaicinājumu šajā vēlējā stundā. Laikā, kad mūsu atjaunotā Latvija ceļ savu jauno monumentālo nākotni, man ir patiesa gandarījums būt daļai no šīs lielās valstiskās lietas. Ulmans apsēdās un viņa sejā atplauka silts gandarīts smaids. Viņa autoritāra režīma pamatā bija grandiozi simboli, viņš dievināja magnātus, kuri saprata, ka par mieru krastā ir jāmaksā dāsnām nodevam valsts kasei. Jūsu finansiālais ieguldījums, Graudkungs, mūsu jaunā brīvības pieminekļa un topošā uzvaras parka monumenta celšanā ir bijis patiesi ievērojams, Ulmans teica, ar plaukstu viegli uzsizdams pa galdu, it kā uzsvērdams katru vārdu. Tauta un pagaidu valdība, ministra kabinets augstu novērtē vīrus, kuri nesautīgi un dāsni palīdz stiprināt mūsu valsts mūžīgos simbolus. Jūs neesat vienkārši tirgotājs, jūs esat patriots, kurš dzelzi pārvērš nacionālā godā. Un tieši tāpēc es šodien vēlos jums pasniegt augstāko valsts uzticības zīmi, atzinības krustu, 3 zvaigžņu ordeņa, 3. šķiru. Grauds nedaudz pacēla galvu, un viņa lūpu kaktiņā parādījās vājš, gandarīts smaids, viņa iekšējais aprēķins triumfēja. Šis ordenis pie uzvalka atloka Rīgas biržā un Beļģijas bankās bija vērtīgāks par jebkuru garantijas vēstuli. Ulmaņa kungs, tas ir vairāk nekā es kā vienkārši angurs jūrnieks būtu varējis cerēt. Fricis noteica, piešķirdam savai balsī nepieciešamo pieticības toni. Manā sirdī šī valsts un tās kuģniecība vienmēr būs pirmajā vietā. Esmu darījis tikai to, ko uzskatīju par savu svētu jūrnieku pienākumu pret zemi, kas mums devusi mājas. Ulmans piecēlās, paņēma no galda mazo dārgo samta kastīti. Viņa kustības bija svinīgas, teju teatrāls. Viņš pastiepās pāri galdam un ar pieredzējušu rokas kustību piesprauda mirdzošu atzinības krustu ar balto lenti pie Friča Grauda dārgā uzvalka atlauka. Grauds mirkli klusējot nopietni uzlūko emulēto simbolu savam krūtīm. Viņš juta tā vēso smagumu, taču viņa prāts, kas bija rudīts tūkstošos darījumu, jau gaidīja nākamo gājienu. Viņš zināja, Ulmanis neko nedāvina bez nodoma. Katram ordenim šajā pilī bija savu neredzama cena. Fricis pacēla skatienu un satika vadītāja acis. Ulmaņa sejas izteiksme atsimirklī mainījās. Siltā tautiskā sirsnība izplēnēja, un viņa skatiens kļuva ledaini caururbjoši. Tas bija diktatora skatiens, kurš redz cauri visām Rīgas salonu intrigām. Grauda kungs, šis ordenis nav tikai vienkārši atzinība par jūsu milzīgiem ziedojumiem. Ulmans ir runājis pavisam citādi daudz zemākā un klusākā tonī. Tas ir arī mūsu valsts uzticības apliecinājums jums. Tomēr
Būsim pilnīgi atklāti šajā kabinetā, kur mūs dzird tikai šī akmens mūri. Mani un mūsu valsts drošības dienas reizēm nopietni nodarbina viens jautājums. Vai jūs tik ļoti plašie un ienesīgie sakari ārpus mūsu valsts robežām vienmēr un visos apstākļos ir bijuši tieši Latvijas interesēs? Frīds nedaudz sarauc pieri, viņa pirksts spēcīgāk ieķērās melnkoka spieģi sudraba rokturī, taču viņa seja palika kā akmenī kalta. Viņš saprata, uz ko vadītājs tēmē. Jūs domājat, manas ilgstošās un tik ļoti pelnošās attiecības ar Padomju Savienības tirdzniecības partneriem? Grauds atbildēja stingri, bez mazākajām bailēm vai agresijas, skatīties Ulmanim taisnā acīs. Ulmaņkungs, es esmu kuģotājs, un biznesā tieši tāpat kā jūrā, mākslīgu politisko robežu nav. Lai mana kuģniecības sabiedrība augtu, plauktu un uzturētu simtiem latviešu ģimeņu, man ir jāmeklē izdevība tur, kur tā reāli eksistē. Kamēr citi baidās, mani kuģi veda Krievu koku un ogles uz rietumiem, un Latvijas valstī šīs attiecības ir devuši nemazum reāla labuma. Mēs iekasējam milzīgas muitas nodevas, nodrošinām eksportu un stiprinām mūsu nacionālo valūtu un ekonomiku šais grūtajos laikos. Ulmans lēni paliecās uz priekšu, viņa smagā dūra draudīgi nogulās uz zaļās vadmalas. Tas viss ir skaisti, Graudkungs. Ir labi, ka jūs kā biznesa vīrs raugāties uz šo plašāko finansiālo ainavu. Ulmans noteica, un viņa balss kļuva bīstam svinīgi. Bet jūs saprotat, mūsu jaunā tautas brīvība, tās ideoloģiskais tīrums un godīgums man ir tūkstošreiz svarīgāks par jebkuriem materiāliem labumiem vai mārciņu tūkstošiem jūsu kabatā. Es esmu šīs valsts saimnieks, un es negribu dzirdēt neviena paša vārda, ne mazāko baumu Rīgas biržā vai patriciešu kabinetos, ka kādu no maniem apbalvotiem rēderiem kāds varētu saistīt ar slepenām aizdomām, nodevību vai dubultu interešu sadursmi ar tiem vīriem Maskavā. Ceru, ka mēs saprotamies. Frīds iztaisnoja plecus, un viņa balss skanēja tikpat zelžaini, kā viņa lielākā tvaikoņa ķēgums korpus. Es neļaušu savai vai savas ģimenes reputācijai tapt aptraipītai nevienas kauģa dēļ, Ulmeņkungs. Esam pilnībā un bez atlikuma uzcik šai valstī un tās interesēm. Mans kapitāls un mani nami ir šeit, Rīgā, nevis ārzemēs. Ja būs nepieciešams, esmu jebkurā mirklī gatavs atbildēt uz jebkādiem jautājumiem tiesas priekšā un pierādīt savu nodomu un darījumu tīrību. Ulmanis dažas sekundes vēroja viņu, mēģinot uztausīt vājumu rēdera vaipstos, taču atradis tur vienīgi nesalaužam spītu, pēkšņi atslābinājās. Viņa sejā atgriezās ierastais, populistiskais vadītājs maids. Labi teikts, vīrišķīgi, Ulmanis noteica. Pastiedams roku pēdējiem oficiālam rokaspiedienam, tad, lai šis atzinības krusts kļūst par mūsu valsts uzticības apliecinājumu tam lielajam darbam, ko jūs darāt. Un lai Latvijas nākotne uz ūdeņiem ir tikpat stipra, kā mūsu tautas nesaticināmā ticības savam spēkam. Grauds pieklājīgi paliecās, ieskrīdīmies Ulmanim pašās acu zīlītēs. Abi vīri paspiedina sudram roku, stingri noteikti, kā divi titāni, kuri tikko noslēguši slepenu pamieru uz naža asmens. Frīcis Grauds lēni pameta pils rezidents. Viņa zābaka soļi dobri atbalsojās pret senajiem pils gaitiņu akmens flīzēm. Kad viņš izgāja pagalmā vēsais rudens vējš, uzreiz skāra viņa seju, nesot līdz Daugavas sāļo mitrumu un ogļu dūmu smaku no ostas puses. Viņš pastiepa roku, viegli pieskatoties atzinības krustam pie sava mēteļa atloka. Pie savu žakets atloka. Viņa krūtīs jaucās divas pilnīgi pretrunīgas izjūtas. Milzīgs jūrnieku lepnums par tikko saņemto augstāko valsts apbalvojumu un smags augsts nemieris, kas kā svins nogulās uz sirds. Fricis labi saprat šīs naktas sarunas zemtekstu. Ulmans nekad, ne pie kādiem apstākļiem pilnībā neuzticēsies viņam vai viņa Everflotei. Rēderis skaidri zināja, ka iekšlietu ministrijas slavenā politpārvalde jau mēnešiem ilgi seko katram viņa solim, katrai telegrammai un katram bankas pārskaitījumam. Pat telefonu zvanam. Viņa aģenti jau bija ziņojuši saimniekam par to bīstamo, šokējušo un pārlieku dārgo noslēpumu, ko Fricis mēģināja noslēpt pat no savas sievas Elzes. Viņa kuģi ne tikai veda Krievu koku, lai nodrošinātu ekskluzīvas tiesības un neaizskaramību Padomju Savienības ūdeņos. Fricis Grauds ar saviem slepeniem diplomātiskiem kanāliem bija sūtījis neiedomīgi greznas ekskluzīvas dāvanas pašam jaunajam Kremļa caram Josifam Staļinam. Tā bija nāvējoša spēle. Viņš balansēja starp nacionālistisku diktatoru Rīgā un sarkano tirānu Maskavā, mēģinot nosargāt savu impēriju virs ūdens. Fricis stingrāks atvēra savu spīķi sudraba rokturu, iekāpa tumšajā viņu gaidošajā pakārt limuzīnā un pavēlēja šoferim braukt uz Valdemāru ielu. Vētra, par kuru viņš nesen runāja ar Elzu, vairs nebija tālu aiz apvāršņa. Tā tikko bija ienākusi viņu pašu mājām, un ordens viņu krūtīm šovakar mirdzēja kā bāgas uguns pirms paša baisākā negaisa. Paldies, ka skatījāties! Šis bija Arvīda Deģa kanāls Zemteksts, un es iepazīstināju ar fragmentu no romāna par Frici Graudu, Izmanīgo rēderi.
kas iznāks apgādā Latbuks jau šoruden. Paldies!